Elizabete Ērste un Ksenija Paluškina lūdzu pieciem uz galdiņa. Lencēviča un Linda Romanovska lūdzu uz satikšanās punktu.
Uz satikšanās punktu aicinu Oskaru un Regnāru Bajārus, Artūru Bračikovu un Aktoru Seriju. Tāpat uz satikšanās punktu aicinu arī Reini Veneroviču, Mārtiņu Sokolovu, Jaroslavu Aleksējevu un Raimondu Dzeni uz satikšanās punktu. Thank you.
Nākamajā spēlē uz pirmā laukuma gatavojas Lijāna Mancēviča un Ona Berga. Kristapam Gārnēm.
spēle par pirmo vietu U19, par trešo vietu U19 grupā. Thank you.
I don't know. Hell's with Johnson. Thank you.
Elspeth.
Stāvi savā. Dalībnieki, lūdzu atnest atpakaļ augstuma pūšumu, ja paņēmāt to no aptiesiņas. Paldies! Thank you.
pirmo pakāsu. Vārnē? Zem 10. Otrajā viņš tikai bija 18-20. Un tagad atkal ir būt, tā kā, nu, pilnīgs pāris sekundes, tad arī to ir jādara, nu, rīkšķi. Rīkšķi tas ir jādara. Tagad viņš nav mācīt pareizajā. Vietas uzlaks smelkiem, nezinu, no lārgan līdz, kad izkļūt. Jādā laikā. Viņš kā būs. Grupā uz pirmā korpa gatavojas Ona Garga un Lijāna Lencēviča. Regnārs Pajārs, Reins Bēna Rovičs un Mārtiņš Sokolovs, sastais laukums. Artūrs Bračikovs, Aksels Ceriņš, Jaroslavs Aleksējevs un Raimonds Dzenis, septītais laukums. Oskar! Viņš teica, jā, cilvēki. Oskar! Tagad ir to. Pagriezīs, mēs jau paši.